Re, viss ēters ir te! Un šobrīd studijā pievienojies ziņu dienesta kolēģis Gints Amoliņš, kurš ar operātoru Ingu Graudiņu divas nedēļas pavadīja Ukrainā un tikko atgriezies Latvijā. Sveiks, Gint! Ko Krievija vēlas panākt ar šo soli, paziņot par šo četru apgabalu aneksiju un ko tas maina šajā situācijā? Labvakar, skatītāji! Jā. Viedrošiņi grūti šobrīd nepateicīgs uzdevums pateikt, izdomāt, kas galvenā ir Putinam, kas varētu būt viņa nākamie soļi. Es domāju, ka iekšpolitiski noteikti tas ir iekšējai auditorijai. Es dzirdējām viņa runu, kur daudz tika runāts par Krievijas viņa vārdiem pelnīto vietu pasaulē. Otrs ir Ukraina rietumi. Tiek runās varbūt uz šo pēdējo nedēļu fona, kad Krievija, kad Ukraina straujā pretuzbrukumā atbrīvoja gandrīz visu Harkivas apgabalu, kur mēs arī pēdējās pāris nedēļas bijām, ka tā ir tāda kā likmju paaugstināšana cerībā, ka Ukraina un Rietumi kaut kādā veidā varbūt piekāpsies, proti šie tie Kremļa paziņojumi, ka tā šīs te teritorijas, šos četrus apgabalus uzskata tagad par savu teritoriju un ka izmantos visus līdzekļus, lai tos aizsargātu. Un te runa varētu būt par ko ir bažas par taktiskajiem kodolieročiem. Taču šķiet, ka tas ir radījis gluži pretēju efektu arī jau rīkojot šos te pseido referendumus, jau kad sākās runas, ka viņi tiešām tiks rīkoti. Rietumvalsts arī ASV paziņoja, ka krietni palielina vēl atbalstu Ukrainai, īpaši ASV, piegādājot vēl, cik noprotams, dubultojot būtībā Haimars sistēmas, kas tagad būs Ukrainā. Līdz ar to tā ir tāda eskalācija, iespējams, no Putina puses cerībā, ka kaut kur piekāpsies kāds, taču pagaidām nekas par to neliecina. Tādēļ varētu būt gaidāms, ka tuvākajās nedēļās situācija vēl vairāk kaut kā saspringst atkarīgs, kas notiks tālāk. Runājot par sarunām iespējamā miera, tas šķiet šobrīd jau praktiski neiespējams. Putins pateica, ka šo te četru apgabalu liktenis nav apspriežams. Zelenskis pateica, ka ar Putinu vairs nebūs nekādu sarunu. Līdz ar to dialogs ir ļoti maz iespējams. Katrā ziņā tas, ka Putins nāk klajā ar šo te paziņojumu šodien, savā ziņā tas ir kaut kur. Tas ir dienā, kad tiek Limana Donetskas apgabalā strateģiski svarīga pilsēta. Ukraina paziņoja, ka ir praktiski aplenkta, kur Krievija bija okupējusi, ielencot arī lielu skaitu Krievijas karaspēku. Iespējams, ka šobrīd jau vai tuvākajās stundās tiks paziņots, ka tā ir atbrīvota vai pilnībā ielenkta. Un savā ziņā tā ir Kremlim tāda pazemojoša, gan arī vai apkaunojoša diena paziņot par šo te apgabalu aneksiju dienā, kad tiek Ukraina joprojām atgūst teritorijas un gaidāms, ka šie pretuzbrukumi turpinās.